un visiem ir ļoti grūti. Mākonis nogurst no savu zeltainumu. Zvirbulis nogurst no savu lidojuma. Pat tērauts tas nogurst no savu graudainuma. Un es no milzīgā attāluma. Un apvārsnes nogurst no mana skatījuma. Un vēstuli nogurst no mana vēlējuma. Un tu nogursti no mana noguruma. Un visiem ir ļoti grūti. Tikai kaut kur kāds pelēns grauž, smalku gaisa tiltu zirneklis auž, pienene palēnām, palēnām, palēnām akmeni lauž, un tava roka trūd zemē spraudeklis prauž, un visiem ir kaut kāda cerība, agrāk vai vēlāk.